Šobrīd ir 28. janvārs, ceturtdiena. Ņemot vērā, ka laiks šis ir palicis tirdzniecības ziņā mazliet klusāks. Visi pirkumi pārsvarā tiek veikti internetu veikalā vai iepriekš vienojoties pa telefonu. Un esam izdomājuši kaut ko interesantāku, lai ir mazliet ko paskatīties, uzfilmēt nelielu video. Mērķis šodien ir aizbrauksim uz šautuvu. Pašausim. Šausim ar lietuviešu ražotajām GGG patronām. Kalibros 223 un 308. Pamēģināsim dažādus svarus, lodes tipus. Pašausim 50-100 metros. Ja būs iespēja, tad arī varbūt pašausim mazliet tālāk, bet paskatīsimies pēc apstākļiem. Un šaušanai, teiksim tā, to rezultātu, kādu mēs gribētu redzēt un parādīt jums, runa iet par blīvumu, kāda grupa savācās šaujot, teiksim, par precizitāti, protams, kā atkarīgs no kadra paša prasmēm un prakses, cik daudz šauj, un ar kādu ierodas, protams, tad brauksim, paskatīsimies, tur satiksim vienu cilvēku, kurš mums palīdzēs šo video uzfilmēt, palīdzēs nodrošināt procesu, un gribēju vēl piebilst, kas attiecas uz tirdzniecību, atcerieties, ka pirkumiem šobrīd mūsu internetu veiklā ir 10% atlaide. Neatiec uz ieročiem un munīciju, bet visām pārējām precēm. Tā kā tiekamies šautuvē. Esam ieradušies Mārklīčos. Šausim šeit šodien. Kas attiecās uz šautuvēm? Šautuvs strādā. Drīkst braukt šaut. Protams, ne vairāk līdz 10 personām. Iepriekš sazinoties ar šautuvas īpašnieku un vienojoties par laiku. Ievērojot epidemioloģiskās prasības, protams, attālums, viss nekāda pārģēršanās šeit uz vietas nenotiek. Esat braucis uzreiz sagatavojot savu mantas laicīgi un braucis šajien droši šaujot. Mēs arī sāksim savu šaušanas sesiju un iesim iepazīties ar Oskaru, mednieku un sporta šaušanas entuziastu. Iespējams, ļoti daudz no jums viņu pazīst. Varbūt kāds iepazīst pirmo reizi. Ejam! Čaos! Es skatos, es jau ieradies, jau salicis, jau viss sagatavojis savu ieroci. Šausim šodien ar GGG. Zinu, ka tu jau šauji ar šim patronā. Kaut kāds svārs es eksperimentējis. Gribētos, lai tu mazliet mums pastāst, kāds tev priekšstats jau ir radies, jau iepriekš jau šaujot un teiksim, nu, savu to versiju šobrīd pagaidām, kamēr mēs neesam testējuši citus svarus un, teiksim, lodes tipus. Nu, no tā, ko es esmu šaujis, tas ir mazajām 223. 69 greiņi. Tā patika. Ādžo šauju 300 metrus ar 223. Nu, salīdzinoši priek mazās ādatiņas, tas ir labi. Kā rezultātiem vai šīm patronām sacensībās arī es pašās vai tikai? Nu, kā rezultātiem, tad teiksim? Nu, tur jau citi, kas ir smalkākiem aparātiem strādā, bet teiksim, nu, tīri šaušanas pēc un saprast, kas notiek ar to 23. Tad 300 metriem bija, nu, viens sacensības, nu, palīdzinoši labi, bija domājis, ka vispār netāpīšu papīrā iekšā. Tā kā pagaidām tavs, teiksim, tavu pieredze ir šobrīd pozitīva. Nu, tā, ko es esmu lietojis, es pozitīvi, jā. Ok, tā. Labi, skatos, tu esi sagatavojis viss. Noteikti, kad sāksim ķerties klāt pie šaušanas, nevilksim laiku garumā. Šausim, skatīsimies, kādās grupās viss liksies kopā, mēģināsim tos svars, dažādas lodes tipus. Un ok, sākam! Sāksim šaušanu. Šautan ir Mosbergs ATRs. 308. Kalibrs. Pirmās patronas būs 155 grain, HPBT, pa grupām, pa piecām. Tagad šaujam ar 180 greiņu medīju munīciju, GGG, arī pa 5 patronu grupu taisīt.
Tagad šaušana turpinās ar 223. Ierocis ir Čēženta 527 vārmiņas. Un šausim arī 5 šāviņu grupu pilnmetāls. Tā. Par rezultātiem Oskars beidz šauta 308. Kalibru. Varam paskatīsimies tuvāk. Šī ir SBT, 180 grēnīgā lode. Protams, mērķis rūtiņas ir centimetros. Spriežiet paši, 5 šāvieni, ļoti laba grupa. Paskatīsimies otru, HPBT lode. Nu, šeit izklēda ir lielāk, 155 grēnīgā. Rezultāts varēja būt labāks, bet, protams, ka katram... kas ar šo munīciju šauju ir jāizprovē un jāizšau pašam ar savu ieroci un jāveic šie 5 šāvieni, lai saprastu, kāda grupa ir un, teiksim, to rezultātu. Un, protams, arī pašam uzlabot savu šaušanas prasmes. Kas runājot par izmaksām, tad SBT patrona maksā eiro 20. Spriežot par šo cenu un pēc tā rezultātu, ko mēs esam ieguvuši, tā ir ļoti draudzīga cena un priekš tās, teiksim, ļoti laba kvalitāte un lodi ir ekspansīvā, ļoti laba apstādinošo efektu, tā kā par šo cenu pilnīgi pieņemams rezultāts, es pat teiktu, labāks nekā mēs gaidījām. Un otra ir eiro 15 gabalā HPPD patrona. Nu, varēja būt labāk. Tā, šaušana ar 223 kalibru arī esam beiguši. Un mums ir visas trīs rezultātu lapas. Pielikuši esam pie sienas, lai jūs kārtīgi redzētu. Sakārtojuši esam no 55 grēnīgā līdz 77 grēni patronai. Tad jūs varat apskatīt, kāda grupa veidojās. Šāvam arī visu 100 metros. Teiksim, rezultāti diezgan pieņemam. Nav nekāda vaina. Mazliet par cenām, 55 grēnīgās maksā 50 centi gabalā, 62 grēnīgās 55 centi gabalā un 77 grēnīgās maksā 85 centi gabalā. Tā kā, pa cik šaušana beigusies, paprasīsim, ko par to visu domā Oskars. Nu ko, šaušana ir beigusies. Uz papīru redzējām, kāds izskatās noskar pastāst. Tavs sajūtas, tavs, teiksim, tā kādu pieredzi tu šodien guvi, ko tu redzēji ko, no tā visu, ko mēs mēģinājām. Un, nu, varbūt sāksim ar 308. Kalibru. 8. Bija pārsteigts par to 180 grēni, kas skatās tā kā munīcija priekš medībām. Grupa bija, priekš mani labi. Tad, nu, kā saka, nedomāju, ka viņi tā varētu lidot. Tā otra, nu, tā bija švakāk aizgājot, bet nu... Nu, otru gāju mazliet slikā. Jā. To mēs redzējām, kāds rezultāts ar īstajās. Jā, tu tā, kas tur ierocis, atšķīgi ierocis. Nu, tur būtībā, nu, es nezinu, gan jau kādam citam instrumentam viņš strādās labāk. Tāpēc jau saka, ka braukt pirms šaušanas pārbaudas savējās patrons un ierocis, kā iet kopā viņš. Nu, nevar tā, tieksim, to. No veikala paņem aizbraukt un iet un darīt jau pilku lapu. Ok, 223. Nu, 223, 55 grēni bija tā kā jau bija iepriekš jau man, ko es jau biju testējis. Un tas sacensībā šauts bija lidoviņas.
62 grēni, tas ir, nu, kā saka, no manam ierocim tā kā mazāk, teiksim, 77 grēni, par tām neko īsti nezināju, bet neticējās ar, ka ligos, bet, nu, viss skaits tā kā grupa sanāca. Tā kā, ir, teiksim, maniem uzskatiem jābūt grupai arī medību patronām, jo, nu, ja ir kaut kādā šaušanā, teiksim, kas saka, ir tiek pieļauts kļūdes, tās ir pieņemts, lai tā ir, nu, kas saka, cilvēka kļūde, nevis tehnikas vai ieroču un municijas kļūde, teiksim, vai kaut kāds pieļaujamās atkāpes, varbūt. Jo, nu, tad es zinu, ka es pats kaut ko esmu nepareiz izdarījis, vai, nu, ja jāizdāju garam, vai, nu, klikt stāpiem, teiksim, pa mērķi papīrā. Nu, skaidrs, to šodienas uzdevumu mēs esam noteikti izpildījuši. Uzdevums bija izšauts 100 metriem, paskatīties kādā grupā, lodz viss lido, un es domāju, ka mēs jums tādu pirmo ieskatu jau esam, teiksim, parādījuši par GGG munīciju, un tālāk jātestē pašiem, un gribētu teikt lielu paldies Mārklīt Šautvē, ka viņi mūs uzņēma, atdāvu šeit padarboties. Sveiki, grupas dalībnieki un 9 mm mājaslapas sekotājiem. Esam sasnieguši jau vairāk kā 1000 dalībnieku grupā un esam pieņēmuši lēmumu visu uztaisīt konkursiņu nelielu. Balviņā būs divas Moltrī barotavu dozatori, divas cepurītes no čedita un čedita ieroču pārvalks. Kas jāizdara tev? Uzpilnvēmē video par ieroču un medību tēmu. Dalies grupā, tam, kam būs visvairāk patīk, tas iegūs galveno balvu. Čau!